Ilgus gadus sabiedrībai tika stāstīts, ka dzelzceļa projekta Rail Baltica izmaksas Latvijā būs zem 2 miljardiem eiro, lai gan jau noslēgtie pirmie līgumi vēstījuši par sadārdzinājumiem. Tā šodien atklāja bijušais satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Parlamentārās izmeklēšanas komisijas vadītājs Andris Kulbergs skaidro, ka par sadārdzinājumiem tik tiešām bijis zināms ilgi, taču par to nevienam netika ziņots tālāk. Īpaši uzsverot tālaika nozares ministra Linkaita atbildību. Ministrs nav nesis un informējis nec sabiedrību, nec ministru kabinetu. Man ir ļoti daudz jautājumu, kā, kāpēc. Tā taču ir būtiska informācija, pēc kuras būtu jābūt būtiskai reakcijai. Mēs nenonāk tādu tik lielā bedrē, kā tas ir šodien, ja šī informācija būtu laicīgi pasniegta. Iet klajā ar kādiem pieņēmumiem par vienu vai otru summu, tolāk nebija pamata. Tas bija visu trīs valstu kopīgs lēmums, kā mēs komunicējam šo projektu, ka mēs sagaidām projektēšanas pabeigšanu, tad mēs veicam jaunu šo CBA, jeb izdevumu ienākumu analīzi, un tad mums arī būs tā gala summa, ko mēs varam publiski pateikt. Jānis Vitenbergs, kurš satiksmes ministra amatā stājās uzreiz pēc Linkaita un satiksmes ministriju vadīja salīdzinoši neilgi, norāda, ka par sadārdzinājumiem zinājuši arī citi. Bija zināms gadiem, es teiktu, visiem, kuri pie šī projekta bija, bet neviens tālāk par to no ministrijas ārā informācija nebija nesis. Šodien sēdē iztaujāts arī tagadējais labklājības ministrs Uldis Augulis, kurš satiksmes ministra amatā bijis divreiz. Viņam komisijas vadītājs Kulbergs pārmeta to, ka valdībai nav dotas pietiekami lielas izvēles iespējas saistībā ar Rail Baltica, kam ministrs kategoriski nepiekrīta. Vienlaikus Augulis neizslēdz, ka viņa ministrēšanas laikā ir lietas, ko varēja izdarīt labāk. Iespējams, ka kādas kļūdas ir bijušas, iespējams, kaut kas bija jādara ātrāk vai vairāk jāpieprasa no tā paša RBRL, ko es arī komisijā teicu, ka mēs gaidījām tehniskos noteikumus, ko mēs nevaram sagaidīt. Rail Baltica saimes izmeklēšanas komisijas darbībai noteikti 6 mēnešu termiņš, to laikā šķetinot pagātnē pieļautās kļūdas, kā arī mēģinot rast iespējas, kā ar projektu virzīties tālāk. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.